Dubs, skaties, viņam dubs. Ko darīt, ja tev blakus stāvētu bērns? Tā tad es ar savu māsu atnācām uz laukumiņu vienu. Tad atnāca kaut kāds puisītis. Viņam 7 gadu laikam kaut kādu. Tad viņš jautāja, negribu spēlēt spēli. Es pajautāju kādu. Tad mēs runājām, kas paslēpa spēlēs, un mēs viņus tik nevar atrast. Tagad es atradu viņus abus divus, tagad tas puisītis skaita. Un, jā, mēs vienkārši sēžam kaut kur. Mēs varbūt palīties un kaut kur. Ok, Dievs, sapies. Man liekas, viņš nāk. Ok, tātad tagad mēs kaut kā slēpjamies. Kaut kādā stāvā vienkārši. Mums nevar atrast. Mēs viņu redzam, bet mēs no viņa slēpjamies. Давай. Йо, там Софи. Софи мене флефи. Давай.